Re, viss ēters ir te! Diasporas pārstāvi šoreiz Latvijas tautas frontes Austrālijas nodaļas dibinātāji Valde Liepiņa. Labvakar! Labvakar! Labdien vēl joprojām! Un Edmunds Duklus no biedrības ar pasaules pieredzi Latvijā. Labdien! Labdien. Liels prieks šeit uz vietas Latvijā bija par vēlētāju aktivitāti vēlēšanās, pretēji prognozētajam krietni augstāka nekā iepriekšējās vēlēšanās, ne diasporā. Ko jūs iezīmētu tieši politiķu kontekstā? Nu, kas pietrūka? Es domāju, ka ir gan politiķu kontekstā, gan arī tieši procesā. Vispirms jau ir tas, ka tika ļoti uzsvērts, ka būs atvieglotā pasta balsošana, kas ļoti, man liekas, samulsināja ļoti daudzus. Tad vēl bija sakarā ar to, ka mazāk vēlēšanu iecirkņu un arī IT jautājums, kas tika izcelts kā ļoti biedējošs, bet viņš būtībā nebija tik ļoti biedējošs. Otrs, kas attiec uz politiķiem, ja 18. Gadā bija vēl dažas partijas, kas brauca pie diasporas kopienām ar tām runāt, un toreiz jau kaimiņš ar savu partiju bija ļoti redzami, bet arī uz Luksemburgu, piemēram, atbrauca attīstībai paru un progresīvai, tad šogad bija ļoti maz. Un viens otrs pieņēma, ka tāpēc, ka tagad ir diasporas likums, viss jautājums ir atrisināts. Nu, nebūtu nav. Šajās vēlēšanās, pirms šīm vēlēšanām, neviens nebrauca, neviens neuzrunāja? Šeit es vairāk gribētu vērst uzrunību tieši uz valsts iestājas vēlēšanu procesā kā tādā. Ja mēs paskatāmies tīri uz skaitļiem, tad šajās vēlēšanās bija par trešdaļu mazāk tieši vēlēšanu iecirkņu. Pirms 4 gadiem tie bija 120, šogad tikai 80. Un attiecīgi tas arī rezultējas vēlētāju aktivitātei, kas nokritās arī aptuveni par 20%. Un šeit noteikti tā būtu valsts loma. Gan aktīvi virzīt šo procesu un sniegt arī to finansiālo atbalstu šiem vēlēšanu organizētājiem. Jā, tas CVK skaidrojums par šo jautājumu bija tāds, ka nu, likvidēja tos iecirkņus, kur bija tā kā mazāk tie vēlētāji, bet tas signāls jau laikam arī ir gana būtisks, vai ne? Jā, noteikti. Un šeit mēs pat varam uzdot arī retoriski jautājumu. Mēs saskatāmies uz tiem vēlēšanu ietirkiem, kas bija Latvijas teritorijā. Labi, šeit mēs nerunājam par Rīgu un par lielajām pilsētām, bet, piemēram, vairāk provincē, iespējams arī Latgalē, vai tur, ja pēc šādiem pašiem noteikumiem, vai tur izdotos arī izveidot šos vēlēšanu iecirkus? Nu, kā jau tas notiek, pēc tam, kad kāda problēma ir identificēta politiskajā laukā, vispirms par to tiek aktīvi diskutēts un tad tā tiek aizmirsta. Šobrīd es teiktu, ka vēl nu, tas diskusijas periods varbūt turpinās, ja ne, tad mēs to tagad uzturēsim. Nu, šodien ir devuši savus deputātu zvērestus jaunie deputāti. Nu, ko jūs no viņiem sagaidāt, lai nākamajās vēlēšanās šāda aina neatkārtotos, lai mums nebūtu jārunā par to, kā nu, zūd ar vien vairāk šī saikne ar diasporas cilvēku. Ziniet, man mazliet tomēr gribētos mest akmetiņu diasporas lauciņā. Lūdzu. Jo es domāju, ka kopš diasporas likuma pieņemšanas nauda, pieejamā nauda diasporai ir bijis tādā daudzumā kā nekad. Bet kaut kādā veidā ļoti daudz diasporā nav spējuši salikt kopā to, ka jā, mums ir nauda visādām aktivitātēm, gan skoliņai un tā tālāk. Līdz ar to mums ir arī pienākums pret valsti. Bet te ir varbūt, ka tiešām, ka vajag, kā Edmunds minēja, vairāk mūsu valsts amatpersonām vai ierēdņiem iet runāt ar kopienām un tā tālāk. Plus vēl es domāju, ka aktīvajiem cilvēkiem kopienās organizāciju vadītājiem ir mazliet vairāk jāskaidro. Nu, naudas ir tik daudz, kā nekad tas gandrīz kā Kariņkums pandēmijas sākumā. Mēs zinām, kā tas ir beidzies, bet jūs piekrītat, ka pietiekami nopietni ir jāskatās arī viens ir šis politiskais aspekts, organizatoriskais, finansiālais aspekts, un nu, tad ir arī šī otra puse, vai šie cilvēki ir ieinteresēti vispār vēl šo saikni uzturēt. Šeit es gribētu teikt, ka mēs gan kā biedrība, gan arī citas diasporas organizācijas uzskatām, ka pat lielākā prioritāte būtu reimigrācija kā talentu piesaist Latvijai. Jo šī ir problēma, par ko diasporas organizācijas runājuši gadiem,
ka šis milzīgais potenciāls, kas ir vairāk kā pusmiljons mūsu tautiešu ārpus Latvijas, vienkārši netiek izmantots. Un, ja mēs paskatāmies uz tām globālo, uz to globālo krīzi, kurā šobrīd mēs esam, kā arī uz citiem varbūt vietējām jautājumiem, kurus mēs desmitiem gadu nespējam atrisināt, mēs vienkārši nevaram atļauties šo diasporu ignorēt. Starp citu, nu, mums, piemēram, ir viens no potenciālajiem koalīcijas spēkiem apvienotais saraksts, tagad arī no viņu rindām ievēlēts Saeimas priekšsēdētājs Smiltēna kungs, kas viena no problēmu jautājumiem viņa kā nu, tādu uzņēmēju vairāk virzīt partija izceļ tieši darba roku trūkumu. Ir diskusijas par imigrāciju, zinot, ka nu, koalīcijas partneriem atšķirīgi viedokļi šajā jautājumā. Nu, šis izklausās pēc kaut kā, kas tieši ar viņiem būtu jārunā, vai jūs esat no šīs puses dzirdējuši kādu interesi par jūsu minēto? Šeit, teiksim, no mūsu puses mēs redzam, tas būtu divu virzienu jautājums. Viens ir radīt platformu, kurā mūsu, piemēram, mazien vidēja uzņēmumi, var tāda kā kontaktbirža, kur iespējams sazināties un atrast šos kontaktus, ja apgūt jaunus tirgus arī ārzemēs. Un otra lieta noteikti, kas ir mūsu pašu spēkos šeit uz vietas, ir arī normatīvais regulējums. Jā, mēs runājam par attālināto darbu, par reimigrāciju, tad noteikti tādi jautājumi kā nodokļu administrēšana, sociālās garantijas, pie valsts pakalpojumiem. Šis viss ir, ja tā var teikt, karājas nedaudz gaisā. Un tādā ziņā gan jāatzīst, ka Latvija nav vienīgā valsts, kura ir šādas problēmas. Tas ir vairāk tāds jau Eiropas līmeņa jautājums. Kas ir tās iniciatīvas, ko jūs varbūt sagaidīt? Nav runa tikai par remigrācijas jautājumiem, bet kas vispār ir būtisks diasporai, nu, ja tas varbūt līdz politiķiem nav nokomunicēts vēl šajā laikā, viņi nav sadzirdējušies? Man faktiski biedē šis izteiciens, ka darba roku trūkums ir Latvijā, jo tas man liek domāt par to, ka uzskat, ka ārpus Latvijas ir tikai šie cilvēki, kas nāks kā darba rokas, bet būtībā ir ļoti daudz, ļoti augsta izglītība un pieredzi, kurus mēs nevaram piesaistīt Latvijā, ja viņiem nav savu uzņēmumu, jo nedz viņiem ir tāds atalgojums, bet ne tas ir vienīgais, ir psiholoģiskais. Un manuprāt, ka vēl joprojām Latvijā, un šeit gan ir no valdības puses, ka neizprot, kas ir diaspora, kas ir bijusi trimda, kas ir šīs funkcijas, kas ir bijušas gan trimdai, gan arī diasporai tagad. Un tiem no gan man gribētos teikt, ka man liekas, ka valodas jautājums ir ļoti laba virzība uz priekšu, jo ir cilvēki, es to skaitā, kā cilvēks, kas piedzima uzauga Austrālijā, kas krieviski neprot. Un tā kā, kad es pārcēlos pirmo reizi 99. Gadā, man bija ļoti grūti, un man pat aizrādīja, ka es esot pārāk jūtīga par to, ka man negribot pieņemt darbā Latvijā, jo man nav krievu valodas. Tāpēc, ka esmu bijusi trimts cilvēks. Tātad es domāju, ka valodas jautājums varētu atvieglot šo to. Citādi man liekas, ka jā, mums jāiet uz šo kopējo izpratni un jācenšas runāt. Vai jūs arī šajā, nu tieši retorikā kaut kādā ziņā saskatāt problēmu nevis zināšanu, nevis talantu piesaisti, bet darba roku trūkums? Nu tas ir tas, kā no uzņēmējiem izskatās. Jā, un šeit kolēģi ļoti precīzi arī iezīmēja, ka, manuprāt, mums visiem kopumā un arī politiķiem ir jāpārdefinē, kas ir diaspora. Un šeit iespējams joprojām politiķu atmiņās ir iepriekšējās Saeimas vēlēšanas, kur attiecīgi atsevišķos reģionos, atsevišķās valstīs, tiešām tika nobalstos par tā saucējām jaunajām partijām, kas beigās varbūt izdalījās vairāk populistiskas partijas, un iespējams joprojām politiķu atmiņā šis ir tāds vidējais diasporas pārstāvs, bet tā nav taisnība, jo, kā jau es minēju, diaspora ir vairāk nekā pusmiljona liela, un tā aptver gan geogrāfiski, viss, teiksim, ļoti plašu, gan arī tieši nozerēs dažādi jomu profesionāļi, Līdz ar to mums vajadzētu nedaudz tieši pamainīt šo skatījumu uz lietām. Nu, jautājums, protams, ir, kāda ir tā vēlme iedziļināties šajos jautājumos. Jūs sakat, nav tāds īsti izpratnes, kas ir diaspora, jo tagad, piemēram, runājot par šiem potenciālajiem risinājumiem saistībā ar zemo aktivitātu vēlēšanās, izskan problēma tajā, ka viņi ir pielikt Rīgā, saliksim par reģioniem tās balsts, tad būs lielāka aktivitāte, tur jūs redzat kaut kādu būtisku ietekmi? Es neredzu, nē, man jāsaka, es neredzu gan tur būtisku ietekmi.
Jā, es domāju, ka te bija vairāk jautājumu, kas skāra šo zemāko aktivitāti. Un varbūt, ka tiešām, ka vēlēšana komisija varētu aprunāties ar cilvēkiem, kuri ir bijuši aktīvi vēlēšana iecirkņu organizētāji pēdējos 10 gadus vai 15 gadus, lai uzzinātu, kas ir būtiski tieši ārpus Latvijas. Bet šeit arī jūs varat piekrist, ka nav varbūt jaunajai saimē vērts vispār tērēt laiku ar šo priekšlikumu, kas ir izvirzījies kā viens no tiem potenciāliem risinājumiem šajā situācijā, ka tur ir jārok dziļāk droši vien. Noteikti tīri konceptuāli par to būtu jādomā, bet teiksim, ir arī iniciatīvas, kas ir pietiekami viegli ieviešanas. Tas gan nenāk tieši no mūsu biedrības, bet no mūsu partneriem no Eiropas Latviešu apvienības. Tāds sīkums kā vēlēšana procesā izmantoja tā saucamos mobilos vēlēšana iecirkums. Tā vietā, ka, piemēram, kādās atsevišķās valstīs mums ir viens, ja tā valsts ir pietiekami liela savā geogrāfijā, tad kaut kādā noteiktā maršrutā. Tas varētu būt pietiekami vienkārši, kas neizmaksā dārgi, bet spētu piesaistīt vairāk vēlētājus. Viens brīdis, kad gan atcerējās par diasporu, par diasporas pienākumiem arī pret Latvijas valsti, tikko bija gana plaša diskusija mums par valsts aizsardzības dienestu. Kā tas rezonēja jūsu šajā cilvēku lokā jums apkārt? Kā jūs to izjutāt? Es ļaušu jums atbildēt. mēs kopumā noteikti to atbalstam, un mēs redzam, ka tas ienesīs pozitīvas pārmaiņas mūsu sabiedrībā, bet noteikti, kas attiec uz diasporu šajā valsts aizsardzības dienesta konceptā, ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Un šeit tas mūsu aicinājums būtu nedaudz domāt ārpus kastes, ja tā var teikt, un tiešām izmantot šo potenciālu, varbūt ne fiziski, sakot, ka viņiem jābūt šeit un fiziski tas jāizdara. Iespējams, mēs varam caur šiem jauniešiem attīstīt, piemēram, mūsu kiberspējas vai dažādi iemācīja, iziet kaut kādus dažādus kursus, apmācības, piemēram, darbā ar droniem. Ja? Tādā ziņā mēs tikai metam tādas dažas idejas, bet iespējams tas būtu, par ko būtu jāpadomā. Jo pretējā gadījumā, ja šāda risinājuma nebūs, ir risks, ko mēs nekādā gadījumā nevaram pieļaut, ka daļa no šīs diasporas, piemēram, atteiksies no Latvijas pilsonības. Un tajā brīdī pēc tam atjaunot to saikni ar Latviju vai jebkādā veidā viņus ietraģēt, tas būs ļoti, ļoti grūti. Ar jūs redzat līdzīgus riskus, jo šis būs tieši jaunās saimes jautājums? Jā, es noteikti no tiem cilvēkiem, ar kuriem esmu runājis, jā, ka šis ir zināms risks. Ja ieminējās par šo kiberdrošību, es vēl gribētu pieminēt, ņemot vairāk, esmu arī diasporas mediju darba grupas līdzpriekšsēdētāji, ka mēs arī uzskatām, ka diasporas medijiem ir jāpievērš lielāku uzmanību, jāiekļauj sabiedrisko mediju tajā likumā, jo nedod Dievs, ka mums ir kaut kādas problēmas, bet diasporas mediji arī ir tie, kas var turpināt kaut kādu informāciju izplatīt pasaulē un arī uz Latviju. Tātad man liekas, ka diasporai ir ļoti daudz šķautnaina loma, kura netiek īsti novērtēta šobrīd. Jā, var jūs, ka ir arī idejas un acīm redzot iniciatīvi tās izklāstīt. Novēlam dzirdīgas sausas jaunajos deputātos. Šovakar paldies jums par sarunu un dodu vārdu kolēģiem Madarē.